Jēkabpilī dzejas nedēļas sākumā atklāts Raiņa Naspazijas soliņš. Dažos pilsētas maršruta autobusos visu nedēļu skan abu autoru darbi, un šodien visu dienu pasākumā Raibais sapnis jeb sirds uz trotuāra. Skolēni veidoja dzejas ceļu un rakstīja uz trotuāru sev tuvas dzejas rindas. Stāsta Latgales kolēģi. Jau no 8:00 dažādos Jēkabpils pilsētas punktos, gan Vespilsētas laukumā un pie katras skolas ielām, jaunieši nāca ārā un rakstīja dzejas rindas uz trotuāra. Lielākoties vidusskolēni ar krītu rakstīja Raiņa dzejas rindas, bija lasāmi arī Aspazijas dzejoļu fragmenti. Surastīju šādas dzejas rindas. Es neapjēdzu sevi. Kur es? Kas es? Ko sāpes grib? Ko pasaule? Ko dziņa? Šīs dzejas rindas rakstīju tāpēc, ka tās ir ļoti filozofiskas un secināja to, ka vēl joprojām mūsdienās šīs dzejas rindas ir aktuālas. Tradīciju rakstīt dzejas rindas pie savas skolas Kalpaka laukumā aizsāka Jēkabpils valsts ģimnāzijas latviešu valodas un literatūras skolotāja Dace Druveniece, kura pārliecināja arī citus doties Jēkabpils ielās un darīt tās krāšņākas. Krītiņi ir izturīgi un vismaz nedēļu gājēji varēs apsāties pie kādas dzejas rindas, izlasīt un aizdomāties. Saka, ka cilvēki ikdienā ejot bieži skatās zem kājām, šodien ejot zem kājām jūs ieraudzīsiet gudras domas, tāpēc palasiet, novērtējiet, paņemiet, jo Rainis, lai arī cik liekas tāls un svešs, tomēr ir tuls un atziņām tiešām filozofiskām bagāts. Arī Jēkabpils pamatskolas skolēni audzināšanas stundu pavadīja iepazīsoties ar Raiņa un Aspazijas dzeju. Katram audzēknim skolotāja iedalīja savu dzejoli un ar krāsainu krītiņu katrs to uzrakstīja uz trotuāra. Es izvēlējos dzejoli praktiskais zēns un rudens, jo man viņš iepatikās, jo es jau viņu zinu sen no galvas. Rakstu Raiņa dzejoli cīrulītis. Paķi daudzi jau uzrakstīja cīrulītis, bet man ļoti iepatikās šis dzejolis un tāpēc nolēmu viņu uzrakstīt. Jēkabpils dzejas nedēļa visiem piedāvā bagātu kultūras pasākumu klāstu, gan skatīt Raiņa un Aspazijas filmas, gan piedalīties dzejas lasījumos. Vespilsētas laukumā uz mirkli var piesēst uz Raiņa un Aspazijas soliņa, kā arī izbraukt pa pilsētas ielām ar dzejas busiņu. Karīna Kitināra, Visgailums, Latgales reģionālā televīzija.